Čau, mīļie draugi! Esiet sveicināti atpakaļ manā YouTube kanālā. Mani sauc Alise. Kādu labu laiku neesmu tev vispār neko likuši šajā YouTube kanālā, bet es filmēju video, man viņi ir Patreonā. So, jā, tād kaut kāds tāds mini apdeitiņš. Pasēdies uz šo disko virtuvi. Welcome to Ko es šodien ēdu with Alisa Wild in a disco kitchen. Ok, man ritīgi gribas ēst, ēdam brokastis tagad. Vakar nebija nakts tirgu, sapirkos visādas labumiņas, paslēdēs uz širo. Šās būs mans brokastis, starp citu. I try to get everybody else like this, cause I know that they never ever felt like this. Nu, fancy. Šitās ļoti saldas Latvijas zemenītes. Nu, viss te vietējais, melens, upens. Tad man būs odziņas ar pienu, I guess. Jā. Varētu vismā sablendrēt. Sablendrēt vienu banānu ar kokus pienu. Un... Jā, es uztaisīšu tādu kā mini smūtiju. Jē, būs ricīgi nice. Ņemam vienu banānu. Lējam apelsīnu suliņu. Kokus pienu. Es nezinu, es te vienkārši uz aci. Šeit viss notiek uz aci, saprotiet. Saldāt mango. Un šito visu tagad jāsablendrē. Man tāda aizdoma, ka sanāca. Vienkārši izcili. Amazing, šitas ar odziņām kopā. Es iekals pilnu mūtu. Es tagad bišķi sagriezīšu zemenītes. Neaizmirstēt padzerties ūdeni. Man īstenībā daļēji ne tā kā grūti, bet varbūt sarežģīti. Bija atgriezties YouTube šajā laika periodā, jo mana dzīve pilnībā mainījusies. Es vairs neesmu kopā ar Mārtiņu, šobrīd dzīvoju viena pati. Un jā, mēs esam izšķīrušies, bet starp mums nav nekādas drāmas, nav nekāda negācija. Jūs dzirdat kaut ko, ka mūsu attiecības ir bijušas toksiskas or something like that. Tad zinu to, ka tā nav patiesība. Es jau savā Instagramā saņēmu kaut kādas jautājumas no cilvēkiem. Kādā ziņā mūsu attiecības bija toksiskas vai jautājums, vai attiecības bija sākumā vardarbīgas vai tās pārauga pēc tam man bija tāds wow! Kur jūs dabūna to informāciju? So, ja jūs dzirdat kaut kur kaut kādas negācijas par manām un Mārtiņa attiecībām, vai kā tās ir beigušās, vai kāpēc tās ir beigušās kaut kur citur, ne no mums pašiem, tad ļoti liela iespēja, ka tas ir fake news. Tik perfektas zemenītes. Ok, es tūlīt visu salikšu bļodiņā, pārliešu šito te un būs vienkārši perfektas brokastis. Wow. Šī ir ogu zupa. Nu, te manas šīs dienas brokastis, kas iztās amazing, es iztās vēl neesmu pagaršojis. Labi, ka uz ādas. Nenormāli garšīgi. Kāds zemenītis man. Ej, jūs neko ar zemenēm. Ej tagad ar Mārtiņu pēc tofu. Taisīšu dzēršu. Taisīšu salātu ar tofu šovakar. Vakariņās būs. Un tas, ko es ēdu brokastīs pirms tam, tās īsmā man bija pusdienas, jo es tagad beidzu visu filmēt. Pastījos pulksmenī bija jau divi kaut kādi, man liekas. Un, kad es sapratu, ok, šoreiz man būs divi ēdieni. Bet tagad es rītdienu kaut ko vēl jāfilmēšu. Tofu. Un čupa drebe. No humpalām. Ok, es tagad nomazgāšu rokas, pārģērbšos ērtākās drebēs un taisīšu vakariņas. A few moments later. Man cepās austersēns jau. Likšu šitās arī klāt. Salātiņiem man bija palikušas bišķiņi. Ļoti garšo austersēns. Es viņus vienkārši apcepu ar sojas mērcītu. Tā var bišķiņ paspiest, izspiest ārā šķirdumiņu. Viņas tādas sporšākas, graukšķīgākas. Kam
tomēr tofu cepās sagatavošu pārējās sastāvdaļas, likšu salātiņu, rekurs nopirku naktirgošu tādus seksīgus tomātiņus, likšu klāt. Kabatas vai cukīnijas neatceros īsti, kas ir cukīnija laikam. Šitādas puķītes nopirku, tirgošu tās likšu klāt. Šitādas puķītes nopirku, šitas ir baziliks, tā ir tā kā izlasta bazilika, nereāli forša smaržo. Un es taisīšu salātiem tādu kā pesto type of mērcīti. Vajadzēja izmaiņa indijas riekas izmērcēt, ko es neizdarīju, bet to vajag izdarīt. Bet es to neizdarīju, bet es tā pataisīšu mērcīti ar indijas riekstēm. Once was a girl called McGill, said she loved animals, but still she ate cows and pigs and really loved ribs. So I put her pet dog on the grill. Jim read somewhere plants feel pain like you. Man ir šurās tā. Un es viņu vienkārši tā tā. Plant-based life will make you poor. Due to all of this, he's sure. It's not for him and all bacon too. Ok, es tagad aiziešu mērcīt. Šos būtu bijis labi izmērcēt pirms tam, bet nu... Tad izvara rizi, es ņemu sauju, indijas riekstus. Labi, vēl vienu sauju, divas saujas indijas riekstus. Mums kādu valrieksti rētu piemest arī, nu tā. Prikola pēc. Varbūt kādu mandeli arī. Tad bišķi, nu tā. Šurā. Tomēr daudz baziliks, man daudz mērcītes sanāks. Paliks pāri gan jau. Šito visu baziliku es likšu iekšā. Nav nejausmas, ja godīgi, kas tas sanāks, tas ir šitādi. Tik daudzveidīgu baziliku neesmu taisījusi. Piespēdīšu pusi citronu. Citrons vienmēr mājās stāv, vienmēr vajag mērcītēm citronu. Jā, es tikko ļoti bieži nogriezu citronu, es zinu, pārgriezu. Tagad vajag kaut kādu sīpoliņu vai lociņu. Es te pielieku tādu gabaliņu sīpoliņiem. Pilksim šitos zaļumiņus arī mazlietiņu. Thousands of tears later. Es viņu tā ritīgi nemaļu, jo es viņu gribu, lai viņu bišķi crunchy ir, tāpēc es viņu tā kā pulsācijā. Man liekas, ka izcila sanāca. Pilksim šito brīnumu. Izstāst tik labi. Ļoti labi sanāca. Vakariņas gatavs. Bon appetit! Tā es tagad ēdīšu savus vakariņas, iečilošu, pastīšos Netflix un tiekamies rītdien. Tik garšīgi, tik juicy. Episki. Wow, kas te notiek? Labais. The next day. Es tikko tik forši paskrēju, un es pēc tam pajogoju, paskrēju, superīgs rīts. Es tagad taisīšu brokastis, nē, es tagad spiedīšu. Es tagad izpēdīšu, kas tiem vadiem te notiek? Es tagad izpēdīšu savu apelsīnu suliņu. Brokastis es jums nerādīšu, jo brokastīs es ēdīšu to pašu kā vakardienu, bet parādīšu, kā es izpēdīšu apelsīnu suliņu, cik vienkārši tas patiesībā ir. Viss, kas jums ir vajadzīgs, ir apelsīni. Šitādi sulas spieda, šito es Gemusā pirku, viņu maksā, es nezinu īstumā, cik viņu maksā, kaut 5 eiro varbūt. Es varbūt kļūdos, bet nebija daudz katrā ziņā. Šis vajadzīgs un nazītis. Tad ko mēs daram, ja? Mēs ņemam apelsīnu. Šis nav labākais nazis, ar ko griezt. Šis ļoti, ļoti slikts nazis, ar ko griezt. Tātad, jā, sagriežam apelsīnus. Tā smuki izkārtojam viņas, jā, apkārt. Lai viss te smaržo. Baigi smaržo īstenībā. Ah, man tā gribējās tā izdarīt. And I did it! Un tad mēs ņemam šo te. Un daram šurā.
Smuzons fonā labs, nē. Varam arī nopirkt tādas elektriskās, protams, fancīšu, mancīšu, ulspiedas. Bet šito paņemsim, var paņemt arī piknikā līdzi. Paņem šī tāda maza nazīte, ar kuru nevar pārgriezt apelsīnus. Paņem sulspiedi, šī tāda te. Un tu vienmēr būs padzēries un paēdies ar apelsīnu suliņu. Roka var normāli uzskačāt arī. Skaties. Tadā! Apelsīnu suliņu, pastāsts, kā iztecēja, re, no šitās spiedas ārā. Pašam tik bišķi jāpaspiež. Uz pirksgaliem jāpastāv. Nav vispār čakars, necik. Oh, fuck, es sev ieskrāpu everything, wow. Amazing, ne? Cheerios. Easy peasy. Orange squeezy. Es tikko izdomāju, ka man šodien rokstīs būs melenes ar pienu. Super simple. Super simple. Man ir šitāds te almond no sugar. Jelpo, izelpo un būs gatavs. Fantastiši. A few moments later. Hello there, mango banana smoothie. Šitam nerādīšu jums recepti, man ir jau, man liekas, kaut miljonas video YouTube, kā viņi uztaisīja. Es varu redzēt manas krūtis, es esmu nudis pludmalē šobrīd. Manas otrās pusdienas šodien, bīčiņā, šitā tā čiloju. Ēd arbūzu, ēdīšu arbūzu. Bon appetit! The next day. Jen is extra vegan with a force. Vai nav izcili perfekts brokastis, ko ņemam koku karotīt un aiziet. Trešā, ko es šodien ēdu dienu manā randoma, ko es šodien ēdu vlogā. Vakardien es tā arī neko vakarā neēdu, es reāli visu vakarā ēdu arbūzi, jo tas arbūzi bija nenormāli garšīgs, salds un ļoti daudz. Tā kā es ēdu tikai arbūzu, visu atlikušo vakaru savus izdomāju, ka es vēl šodien iefilmēšu. Un es izdomāju arī to, ka es vēl iefilmēšu rītdienu, tāpēc, ka rītdien ir auga mēdienu svētki. Un tad es domāju, ka būs interesanti jums parādīt dažādas vegāniskas ēdienas, ko mēs tur baudīsim. Tā kā es tagad baudīšu savus brokastis un viņam arī iefilmēšu pusdienas. Un tad jau, jā, tiekamies. Bon appetit un tiekamies pusdienās. Rekomends mazais pirms pusdienas nakiņš. Te ir cukīnī ar to vakardienas pesto mērcīti. Šādi, pastēties, tā kā cipsīši es sevi nefilmēšu, tāpēc, ka es esmu pliki, nenormāli karsti. Es nesaprotu, ko es daru ar kreiso roku. Bet ir ļoti garšīgi. Mom's vegan perfection, but of course, no matter how she begs, her husband still eats eggs. Nothing left to do but file divorce. I once met a vegan called Lou, thought he was better than you, 'cause he ate nuts and beans and was kind to all beings, yeah. Except for the blacks and the Jews. The next day. Hola, es tagad eju uz augām, ēdienu svētkiem, Zedoņu dārzā. Reku tur noteik. Tā gribas ēst un es ritīgi gaidīju šo brīdi, es varēšu šitīgi piesties šeit. Visā baloži. Bija tā, bija tā, bija tā. They think I'm starving, like I don't know what you eat. I beg your pardon, but I don't know what you mean. I got a mean appetite, more than average size. No, I don't skip Alamo with the apple pie. Triple scoop soy milk or coconut. Flavors from vanilla cookie dough to mocha fudge. Saldējums konusiņos ar šitādām garšiņām. Es laikam ņemšu kafijas lāzes, es gribu pagaršot. Es paņēmu kafijas un šokolādes beigās miksiņu. Saldējumu 4 eiro šitāds, ļoti garšīgs. Būs boršķi. Tā, ka mēs paņēmām sēņu boršķi, ziedojumiem aiziet visu naudiņu. Ko pagaršos un šito cēl vegan baby. O, viņa ir diezgan izkususi. Šokolāde? Jā, re, brownie šokolāde. Grib kāds? Diezgan pakususi.
šito izdzēru. Šokolādi, ko iekšā ir brownie? Jā, brownie šokolādi šitā ir. Nu, ne, bez tieķi, sī. Ceru, ka bez. Negribu tagad. Oh, wow. Negribu vēl bez. Negribu tagad. Kāpumu metri. Ļoti garšīgi. Jē. Ir tev, jā? Kāds? Life 3. Šito iečikojāt, lūdzu, viņiem ir super garšīgi vegan sieri. Jums kamam vērts ir? Novēni? Ak, Dievs, es ņem vienu. Šis ir mans all time favorite. Te, kur rindus burgeriem. Tā esam manā all time favorite vietā. Pankūkas. Paldies. Cheers. Nom. Go vegan, bitches. Šitas ir asais. Wow. Kurjus foods Latvijā ražot koplatīt? Ejam laikam saldējumu iečikot. Avenējam kādiem garšīgi sūtiem, ko ir jauns. Laikam gardais, naturlī, avenēji. Čau! Jē! Tas kokas riekstu augļi ir saldējums. Jā, rekšķirēs, jā, es gribu to. Jē, paldies! Starp citu avenēju saldējumu jūs varat nopirkt visos ir... Oh, čau! Rimī veikalos jūs varat šito nopirkt. Nice! What about protein? What about cheese? Can you eat fish? Do you eat this? Would you eat that? Are you a demon? Oskars iet un stāsts, cik kolosāls festivāls, jā? Patika festivāls, jā? Vajag biežāk, vai ne? Jā, šitādas. Tāds nav baigi. Nevajag vienreiz gadā. Nav baigi. Bet mums arī paveicās ar laikapstākļiem ļoti. Laikapstākļi, amazing, jā. Viss mēs tagad... Ļoti labi. Jā. Ļoti labi, ļoti labs laiks, ļoti labs ēdiens. Ļoti forša kompānija. Viss, peace out. What do you eat? What about meat? What about protein? What about cheese? Can you eat fish? Do you eat this? Would you eat that? Are you a demon? They call it rabbit food. Just cause I don't call it rabbit food. They call it rabbit food. Just cause I don't call it rabbit food. Vegan baby.